Glūda Liepāja – dzelzceļa līnija, kuru pirmo uzbūvēja neatkarīgā Latvijas valsts, lai valsts attīstītos, lai tā kļūtu turīga, un tādām bija jābūt arī stacijām – skaistām, pamatīgām, plašām. Šodien dzīve ir mainījusies, arī staciju ēkām. Šai līnijā tikai dažās no vairāk nekā 20 piestāja pasažieru vilciens. Mēs dosimies uz tām, kur vairs nepiestāja. Izvēlējāmies 3. Tās ir vienādas, gluži kā trīnītes, bet ar dažādiem likteņiem, cilvēka rokas rakstītiem – Airīte, Josta un Tadaiķi. Kurš gads tad ir, kad tu uzmet aci Airītes stacijai? Uzmet aci laikam jau 2005. Tad, kad mēs tepat pāri ceļam nopirkām māju. Nevarēja to aci neuzmest, jo tā stacija bija vienkārši tā kā magnēts. Kas bija tas magnēts, kas pievilka? Tas pats, kā cilvēki saka par zirgiem, ka zirgs ir kaut kas lielāks par mums un kaut kas tāds, ko mums ir atļauts piedzīvot. Un tāda man ir sajūta arī ar šo staciju, ka man ir atļauts to piedzīvot, un tā ir tāda ļoti liela privilēģija. Šis perons bija aizaudzis, viss ar krūmiem, gan šis, gan tur tālāk, un stacijai loga bija vaļā, daudz bija zuduši, jumts bija caurs, noteku nebija. Bet laikam es spēju kaut ko šeit saskatīt tādu īpašu. Mēs esam mēģinājuši atjaunot tādu dzelzceļa sajūtu. Tagad es esmu bijis arī daudzās stacijās Latvijā, un man arī ir pieteikušies daudz staciju īpašnieki, kuri ir nopirkuši stacijas. Ļoti bieži es jūtu cilvēku, to var pasaka vai nepasaka, bet viņi tā kā cenšas tikt vaļā no tā stacijas funkcijas un sajūtas, bet mums tas ir bijis tieši otrādi. Tas ir vienmēr bijis tas lielais magnēts un kaut kas fascinējošs. Iesim, skatīsimies. Nāk arī cilvēki, brauc skatīties šo. Jā. Nedēļas nogalēs īpaši piesakās, un tagad, kad bija Liepājas lielie pasākumi. Tāda ir skaisti viss. Mēs to staciju dabūjām diezgan tukšu, jo bija tāda situācija, vēl stacija nebija mūsu, bija atbraukuši dzelzceļnieki un pēc savas sapratnes tīrīja staciju, tīrīja ārā. Tad es šo to vilku no ugunskura ārā, no oriģinālās dažas mēbeles un dažas lietas. Bet tomēr no paša pirmā brīža varēja redzēt un novērtēt to koka amatnieku darbu, šie koka paneļi, logi durvis, kas ir gatavot ļoti skaisti un pamatīgi. Tāpat tās arī grīdas, šī oriģinālā grīda, tas viss ir ļoti labā tādā būvniecības kvalitātē veidots. Sāku interesēties par staciju. Es uzzināju to, ka ir 3 šāda projekta stacijas bijušas, un sāku interesēties par Liepājas dzelzceļa līniju, kontaktējos ar dzelzceļa muzeju, iepazinu daudz brīnišķīgus cilvēkus un uzzināju ļoti daudz, un es sapratu, ka ar šo stāstu ir jādalās. Ja šis stāsts ir jānes tālāk, jo galu galā šī Liepājas līnija ir pirmā neatkarīgās Latvijas līnija un celta ar īpašu lepnumu un prieku un pamatīgumu, tāpat arī šīs līnijas stacijas. Tā stratēģija tobrīd un arī šobrīd ir mūsu ostas. Un tā situācija pēc Latvijas neatkarības proklamēšanas izveidojās mazliet dīvaina, ka savienojuma Liepājas ostu nebija. Protams, tas eksistēja, tikai eksistēja vēl joprojām pēc veciem standartiem. No Krievijas vidienes varēja caur Baltkrievijas teritoriju, caur Ukrainas teritoriju, Baltkrievijas teritoriju, tad uz to Liepāju aizbraukt. Un caur Lietuvas teritoriju pats pēdējais posms. Un dzelzceļš uz Liepāju, tīri pa Latvijas teritoriju, tā faktiski bija pirmā prioritāte, lai nodrošinātu ekonomisko uzplaukumu Latvijai. Tas bija arī viens no pirmajiem lēmumiem dzelzceļa tieši sakarā, dzelzceļa attīstības projektu sakarā, izbūvēt dzelzceļu uz Liepāju, no kādas no
faktiski, ne jau no Rīgas tieši, ja, un arī pat ne no Jelgavas, bet no kādas no stacijām, starpstacijām, tikt ārā uz Liepāju pa taisno. Un jau 1922. gadā faktiski tas lēmums tā ģenerālā līnijās tika pieņemts, un 1925. gadā sākās jau konkrēti būvniecības darbi. Kā tad toreiz 20. gados mēs tā kā paši būvējām, un faktiski mēs arī paši to dzelzceļu uzbūvējām, un tas ir viena no lielākajām mīklām arī man. Bet, ja uzmanīgi sāk pētīt un vēl jau vairāk iepazīstās ar to būvniecības vēsturi, kur ļoti precīzi ir aprakstījis galvenais faktiski būvniecības darbu vadītājs Jānis Leimanis. Faktiski tas ir fanātisms. Tā ir dzimtenes mīlestība un, protams, arī vietējie iedzīvotāji, kuri faktiski ar savām rokām to dzelzceļu uzbūvēja, jo tur bija 2 ekskavātori, vēlāk dažās fotogrāfijās ir redzams, un, protams, ka ar to palīdzību arī tika strādāts, bet tas galvenais tas ir fiziskais roku darbs. Šeit ir bijuši 5 darbinieku dzīvokļi. Stacijas priekšnieks, pārmīnieks, dzelzceļa strādnieki un ļoti daudz darba toreiz tika veikts tādiem diezgan primitīvām metodēm. To, ko mūsdienās dara elektronika, to cilvēki gāja ar kājām, ar petrolejas lukturiem signalizēja. Cilvēku stāsti ir visinteresantākie. Gan tas kungs, kurš šeit tuvumā dzīvojas, kā 9 km attālumā, un tā vienā reizē es kaut ko darbojos, viņš ienāk un saka, vai es drīkstu apgulties uz šī soli. Es saku, protams. Un aiz viņa nāk bērnu un mazbērnu, droši vien kāds 3 vai 4 paudzes, tāds iespējas. Un izrādās, pēc kāda laikā viņš ir dzīvojis šeit, ar kājām nācis no šīs bijušās vācu kolonijas, no Niedras, caur mežu, un nācis laikus, lai paspētu, jo mežā bija vilki un partizāni un viss kaut kas. Un atnāca stundu pirms vilciena, tas ir vienos naktī bija vilciens, un atlaidies te uz soli un pagulējis. Un stacijas priekšnieku kundze viņu vienmēr atnes uz spilventiņu, uz seziņas studentiņām. Un tādi stāsti, kas to staciju un to dzīvi stacijā padara tādu dzīvāku un saprotamāku. Un mums ir tā misija to nest tālāk. Tad mums dzied brāļu laivinieki. Kas ir bagars, tas te cepis uz ikdienas. Kas ir nabaks, tas var noslaukt tik slienas. Tā ir sena radiokaste no 38. gada, mūsu pašu vefiņš, ar ko mēs tiešām varam lepoties, bet iekšā jau ir moderna elektronika, un te jāsaka patiesi paldies vairāk kā 16 brīvprātīgajiem no visas pasaules, kas ir ierunājuši 16 dažādās valodās dzelzceļa stāstus. Paklausāmies kādu? Varam. Labdien! Skan Rīgas radiofons. Studijā Pēters Stumburs. Dzelzceļa ziņas. Satraucoši jaunumi saņemt no Rīgas pirmās dzelzceļa stacijas, kur policijas uzraugs ievērojis, ka kāds Pāvels Bogdanovs no Cēsīm uz sola aizsnaudies. Tas ir vēl viens tāds apliecinājums, un cilvēki arī klausās un aizdomājās par to, cik svarīgs dzelzceļš ir bijis savulaik, un tas ir bijis kaut kas vairāk kā tikai transports, tas ir bijis vieta, kur cilvēki satiekās, kur iepazīstās, kur notiek dažādas cilvēciskas komēdijas un traģēdijas un ļoti daudz kas interesants. Mēs pieplusojam arī Maijas Silarājas stāstu. Viņa Airītes stacijā dzīvojusi kādus 10 gadus, no 1958. gada. Maijas vecais tēvs Artūrs Strazdovskis te tolaik bija stacijas priekšnieks, bet pavisam darbam dzelzceļā viņš atdevis 55 gadus. Vecā māte bija dežurante, un māte mana arī bija dežurante. Un vecais tēvs bija priekšnieks. Es vienmēr sēdēju arī tajā kabinetā pie tā vecā tēva. Man ļoti patika tas viss. Man, ja vajadzēja mani savākt, jo gribēja, lai es būtu ļoti mierīga, tad man ielika kabinetā, iedeva papīrus, un es varēju sēdēt un rakstīt un tēlot lielu priekšnieci jau. Protams, tie lielie visi tādi priekšnieki sajieti, tā, tur brauc visi pie priekšnieka, tā pie mums es atceros, tur tā uzgaidamā telpā, tur taisīja kaut kāds liels jubilejs, tā bija tā kā viesistaba gandrīz. Mums katrs pasažieris tika uzņemts kā viesis, jo mums vecā māte bija ļoti tāda viesmīlīga. Viņa katru varēja izčubināt, apčubināt, izguldīt,
iznest laukā palagus, segas un visu kaut ko un salikt un saklāt. Un ja cilvēks netiek uz mājām tajā vakarā pēc vilciena vai kā vai ko, tad viņi varēja visu izguldīt. Viņi varēja uzgaidamā telpā izguldīt un varēja arī uz istabu uzvest augšā un izguldīt. Spēle ir vērsta uz sadarbību. Jānotur savs ātrums zaļās joslas. Tas ir tā kā šuj mašīnai? Tā kā šuj mašīnai, jā. Straujāk jāmēģina. Re. Ir. Šis gan nebūs viegli. Nu, man ir zaļš. Tā, un tagad šitā jānotur, jācenšās noturēt, nedrīkst izkrist ārā, tad dators atskaita kaut kādas soda sekundes. Nu, un tagad sāk kāpt vidējais rādītājs, iedegās gaismiņas. Aha, mēs tomēr būsim pelnījuši, ka sāk kustēties. Cerams, jā. Nu, mēs to paveicām. Tas ir viss? Tas ir viss. Juhu! Vairs nav jāmin? Daudziem cilvēkiem tas prasa pusstundu. Jā. Un tā bija balva. Tā bija balva. Cik jauki. Tur ir atkal, ka mēs visu to līniju redzam. Jā. Šeit ir tā josta, par kuru jau mēs nedaudz sākām. Te ir redzams vēl arī tā kā līdziniece, tāds pats projekts kā Airītei. Ceļš te paliek arvien šaurāks, bet visas koordinātas rāda, ka tur uz priekšu ir jābūt jostas stacijai vai vietai, kur tā ir bijusi. Internetā atrodamā informācija stāsta, ka jostas pieture ir atklāta 1928. gadā, bet savukārt kopš 2001. gada pieturas punkts ir neizmantots, bet pati stacijas ēka jau 2012. gadā ir nojaukta. Un 21. gadā portāls LA.LV ir rakstījis, ka ēku par kultūras pieminekli neatzina daudzu speciālistu iniciatīvas trūkumu dēļ un vēlāk to iztirgoja ķieģeļos. Nu tad iesim skatīties, kā tad izskatās šī vieta vai kaut kas tur ir palicis. Nu redz, kur ir. Visticamāk viens ceļš aizgājis šeit, tur tā kā tādi divi koki sagaida cilvēkus un pasažierus. Te laikam ir palicis viss, kas nav derīgs bijis iztirgošanai. Te visticamāk ir bijis perons. Aizaudzis ar zeltslotiņām, vēl ābele. Tālumā apstrādā laukus. Bet tur mežs. Un šķiet tāda bezgalība. Miers un klusums. Un jostas stacija. Naglas, prātīgi. Un te var būt, pieļauju, vēl var nostāties uz jostas stacijas uzgaidāmās telpas grīdas. Lielākajā daļā gadījumu stacijas tika izvietotas vadoties pēc tā, ka ir nepieciešams vilcienu izmaiņas punkts. Tas nozīmē, ka mēs nevarējām viennozīmīgi atļauties būvēt dzelzceļu ar diviem paralēliem sliežu ceļiem, kā tas cariskajā Krievijā nereti tika darīts. Un pašos pirmsākumos Rīgas Daugavpils dzelzceļš jau ir ar divām sliedēm. Tur gan vēl daži tehniski aspekti jāņem vērā, bet lētāk ir būvēt vienas sliedes. Protams, ir sevišķi jābūvē augsts uzbērums, viņš nav tik plats un tā tālāk un tā tālāk. Un tad sanāk, ka tā stacija, kaut vai Kalvenē, piemēram, atrodas tur, kur tā atrodas, diezgan tālu no pašas Kalvenes apdzīvotās vietas, Tāšu paduras vai vēl daudzās citās vietās. Nācās pie tā kaut kā mazliet pierast, un toreiz varbūt tas dzīves ritms nebija tik steidzīgs, un tad no tās 5 vai cik kilometrus attālās apdzīvotās vietas līdz stacijai braukt ar zirdziņu, ar mašīnu, kas kuram tur pieejams, vai kājām iet vienkārši. Bet stacija tika izveidota ar tādu domu, ka tur ne tikai pasažieri, tur ne tikai kravas kaut kādam reģionam, bet tur arī dzelzceļniekiem jādzīvo. Skaistās alejas galā mēs ieraugām tiešām mums skatam pavērst Tadaiķu stacija. Te īsti, lai tiktu stacijas priekšā, mēs tikt nevaram, jo ir ļoti, ļoti aizaudzis. Protams, te ir daudz labāks skats nekā jostā, kur saimnieks ir atstājis tikai drupu kaudzi.
Šeit, protams, pamazām arī ēku pārņem daba. Bērziņi, redz, kur jau ir redzami izauguši, ieņem jumtā vietu. Šobrīd tā gan vēl ir dzelzceļa īpašumā, bet jācer, ka, kādreiz tā arī sāks ceļu pie kāda jauna saimnieka un būs arī kādam noderīgi, kuru uzrunās šī fantastiskā, skaistā ēka. Ieejas durvis ir aizaugušas, bet es teiktu, ka tajā cerība vēl ir. Bet, lai uzzinātu, kā reiz te bija, mums iesaka doties pie novada pētnieka, kurš par savu vārdu saka, man ir 2 vārda dienas un 1 uzvārda diena. Arvaldis Imants Brencis, dzīvespriecīgais kungs, dzimis 1932. gadā. Tagad viņš dzīvo Bunkas pagastā, bet savulaik viņa mājas bijušas dažus kilometrus no Tadaiķu stacijas. Kāp, droši lauka. Labdien, pareizās mājās. Jā. Nē, nemaz garām nevar aizbraukt, jums jau moderns parikts. Latvijas laikā jau bija, tur jau bija vārds, ko tur liela apgrozīt. Cukurbietas ved. Saprotiet, saimnieki tur jau bija īpatnēji toreiz. Tur jau tā nevarēja nodot cukurbietas, kad tu gribēji, kad vagons atnāca. Tev mēnesi iepriekš jau vajadzēja zināt, kad būs tev vagons. Un tas sarunāja kaimiņus, tad noņēma un visi aizved, sabēra kastēs, nosvēra un tad nesa vagonā iekšā. Tas bija zvēra darbs, lai Dievs stāv klāt. Es atceros, kā tēvs stāstīja. Bekonu tur pieņēma. Jā, tur vilciens nobrauca no sliedēm nost, tur bija dubultas sliedes vārds, ko tur saimnieks saved, tur tās cūku gurbas vajadzēja izklāt ar deķiem, lai daudz krambiņa nav kaut kur, tad tur brāķai milzīgi, un tas viss tā bija. Filtrkaļķi ved no cukuru fabrikas apakaļ. Tādu, ko es tā precīzi atceros, es jau gāju Kaursminde Saulainas tehnikumā. Un tā bija mana vārdiskot transporta mezgls, Tadaiķi un Jelgava, un Meitene, Eleja un Bauska. Tad jau es tur 4 gadi jau tur bija vesels ķibeli, tur Tadaiķos nevarēja izkāpt. Tā bija aizliegtā zona, biļeti nedeva līdz Tadaiķiem, deva līdz Ilmājai. Un tad tur vajadzēja visādi brīžiem tēlot, kad ir aizmidzis un visādi kā tur bija, jo te nāca kontroli. 48. 52. Jā, un tad jau vēl tā Staļins vēl bija dzīves. Te jau ļoti maz tai stacijā, tie braucēji jau dikti maz bija. Un es atceros, vilciens no Liepājas iznāca 1:30 naktī. Un 2 pusstundu viņš nāca līdz Tadaiķiem, un tad tur vajadzēja gaidīt. Un dažreiz bija tā, ka es viens pats tur biju. Nevienu vairāk nebija. Stacijas priekšnieks bija tāds Jukums Viļs. Es viņā redzēju, un viņš arī nomira kā stacijas priekšnieks. Ko viņš izdeva biļetes, un toreiz tā bija. Rudens jau bija. Jāiet, vārds, ko tas vilciens tagad pienāk, un es tā kā bišķi piemidzis, es gaidīdams. Tas ir 1:30 naktī jau. Un es eju laukā, un kaut kā tas durvis tā kā pierauga kaut kā, un nokrist Staļina vilūde. Es domāju, ir cauri. Bet nekas, viņš neko neziņoja. Es vienīgais biju tajā stacijā. Tā kā viņš jau varēja domāt, jo vilciens jau tādā laikā bija, tā teiksim, valsts valstī. Tur jau bija savu likumu un tā. Un tad vēl interesanti, kas bija par to biļešu nedošanu. No Durbas stacijas līdz Tadaiķu stacijā vilcienam bija ļoti grūti, viņš nevarēja uzrāpties. Tur caur burvu spuru, tur vienmēr pacēlums bija. Un tur ir krapi vilkās. Un tā kā manīja, ka nāk kontroli, tad tur lec laukā. Jo tur sots bija uzreiz. Sots bija, varbūt aiziet. Man nevienreiz tā negadījās, kad būtu aizests uz miliciju, bet es zinu, kad tur saķēra. Eleganti, atturīgi, tādā īpatnējā, tāda īpatnēja stacijas aura.
cieties soli gamalu. Tāda uzgaidāmā telpa bija un maz kas telpiņa bija. Un jau viņš jau tas jukums jau iededz uguni tikai tur kādas 10 minūtes pirms vilciena pienākšanas. Jo, ja cilvēki nebija izdevu biļetes, kad jau devu biļetes. Un tā tur, un 2 strādnieki tur dzīvoja, dzīvokļi bija tajā ēkā. Tāds kapenieks un zundrāts, jā, viņiem bija no Toras stacijas līdz Stadaitas stacijai. Tur katra zālīte no sliedēm noravēja, izravēja visu. Nu, tā tur darbojās. Airīte, Tadaiķi un Josta, nu, mēs vēl neesam īsti noskaidrojuši, kurš tad ir zīmējis tās skices, to primāro projektu, jo, diemžēl, dokumenti, starpkara perioda dokumenti, projekti, nu, tie tur otrā pasaules kara laikā dažādus ceļus ir gājuši, kādam tur bērniņos šis tas ir atradies. Pie dažiem bijušiem dzelzceļniekiem esam šo to atraduši, bet nu, tie, kam bija jābūt arhīvā, to tur nav. Varam tikai pieņemt, ka ir tur iesaistījušies arī nu, teiksim, arhitekti varbūt pat ar vārdu konsultējuši, ir dažādas spekulācijas par tām tēmām, bet nu, tā īsti mums tas tomēr nav zināms. Fakts ir tāds, ka ēkas, šīs 3 ēkas ir arhitektoniski izteiksmīgas. Tramdaha vārds tiek saistīts arī ar šīm stacijām. Tramdaha kunga biogrāfija ir diezgan sarežģīta. Viņš stāvējis faktiski pie Latvijas dzelzceļa šūpuļa klāt. Tajos gados, kad nu nebija nekādas skaidrības būt vispār Latvijas dzelzceļam vai nebūt, bet vēl pirms tam viņš ir piedalījies daudzu svarīgu infrastruktūras objektu būvniecībā Rīgā. Pirmie dzelzbetona viadukti, tiltiņa pārvadi, arī tur viņš ir bijis gan pie projektētājiem, gan arī iespējams kaut kādā veidā pie būvniekiem. Līdz galam mēs tur to ķēdīti nezinām, bet viņa uzvārdu var lasīt arī oficiālā Rīgas Orlas dzelzceļu telefonu grāmatā. Nu, tā kā Tramdahs ir no šī gala šeit dzimis, ja, un arī netālu no Airītes viņam ir bijušas lauku mājas, nu, ļoti iespējams, ka viņš ir piedalījies šo staciju meta, varbūt izstrādējot tā, kā es teicu, nav vienkārša parasta ēka, nu, kādas bieži vien tomēr dzelzceļu vēlāk būvēja. Ja. Kā finansiāli, jo skaidrs tas, ka nav neviens tēvocis tev ar miljonu. Tēvoķis nav. Mēs kā biedrība startējam dažādos konkursos un jāsaka, ka mēs esam iepriekšējos gados bijuši diezgan labi atbalstīti, bet, protams, ka tie ir sīkumi, tie ir varbūt pāris 100 eiro, labākajā gadījumā pāris 1000 eiro. Nu, un ar to tā uzreiz neko daudz nevar izdarīt, bet mēs priecājamies arī par tiem sīkumiem, par tām mazajām detaļām, kas tiek sakoptas. Nāk pie tevis cilvēki, kas tā kā domā vēl nopirkt vai nenopirkt staciju. Es mēģinu pateikt, ka viegli nebūs, bet katrā ziņā, es domāju, arī šeit pie Airītes ir redzams, ka tas noteikti ir tā vērts. Nākamajā raidījumā mēs turpināsim stāstu par Glūdas Liepājas dzelzceļa līniju un vairāk ielūkosimies mazo stacijas ēku dzīvē.